baltā ziedā sapņi dēl, uguns skurbumā. Kādēļ visā pasaulē klusē nerunā, varbūt atradusi tā sevi brīnumā. Kādēļ visā pasaulē klusē nerunā, varbūt atradusi tā sevi brīnumā. Tosies ceļā esmu viens, dzīvā patiesā. Solis iemirdzest atkrīt nezināmajā. Kādēļ visā pasaulē klusē nerunā, varbūt atradusi tā sevi brīnumā. Kādēļ visā pasaulē klusē nerunā, varbūt atradusi tā sevi brīnumā. Tukšums skaidri vārdus teic, pusnakts dziļumā. Vedīs mūsu dzīvību pazaudētajā. Kādēļ visā pasaulē klusē nerunā, varbūt atradusi tā sevi brīnumā. Kādēļ visā pasaulē klusē nerunā, varbūt atradusi tā sevi brīnumā. Esiet sveicināti šajā 20. svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem dievkalpojumā no Lutera baznīcas, no Tonikauna. Un šo dievkalpojumu mēs pieredzēsim nedaudz līdzīgu kā Toma misi. Tajā būs kaut kas no šī neparastā Toma misas dievkalpojuma, kas ir sena tradīcija, jau vairāk kā 30 gadu sveca no Somijas, arī šeit Lutera baznīcā. Daži to misas dievkalpojumi pirms kādiem gadiem ir bijuši. Iesāksim Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā, un lai Dievs ir ar jums visiem un arī ar tevi. Ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Svētīti tie, kuru takas bez vainas, kas Kunga bauslībā staigā. Svētīti tie, kas viņu liecības sargā, kas no visas sirds viņu meklē. Tie, kas netaisnību nedara un viņa ceļos staigā. Savus rīkojumus tu pavēlē ievērot krietni, kaut es ietu stingru ceļu un tavus likumus ievērotu. Tad es kaunā nepaliktu. Tik lūkotos uz visiem taviem baušļiem, es tevi slavēšu ar taisnu prātu un mācīšos tavas taisnības tiesas. Tavus likumus es sargāšu, nepamet mani ne mūžam, lemj savam kalpam labu, ka esmu dzīves, un es sargāšu tavu vārdu. Atver man acis, un es lūkošos brīnumos, kas tavā bauslībā. Gods vai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī būsim kopā grēkslūdzes lūkšanā. Mirušos, tu piecel dzīvē garā, Dievs esi līdzcietīgs. Savaustai sirdī, tu nes mieru un piedošanu, Kristu, esi līdzcietīgs. Sašķelto un davīto, tu vieno savā garā, Dievs esi līdzcietīgs. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Mīlestības Dievs ved mūs atpakaļ pie sevis, piedod mūsu grēkus un apliecina mums atkal un atkal savu mūžīgo mīlestību
Jēzu Kristu mūsu kungā. Āmen. Lūksim Dievu. Kungs Dievs, Toms tevi apšaubīja, bet tu viņam mīlestībā sniedzi savas caurdurtās rokas. Ļauj mums līdz ar Tomu būt pacietīgiem meklētājiem pēc taisnības un gaismas. Esi ar mums kopā, kad mēs uzklausam Tavu vārdu. Sūti pie mums savu garu, lai mēs caur Tavu vārdu dāvanu uzņemtu Kristu. Ar atvērtām acīm un liesmojošām sirdīm. Un esam vienmēr gaidīti Tavās debesu viesībās, kur visa radība Tevi pielūdz. Tēvu un dēvu un svēto garu. Āmen. Ieklausīsimies vārdos no pirmās Mozes grāmatas 8. Un 9. Nodaļas. Un iznāca Noā un viņa dēli un viņa sieva un viņa dēlu sievas kopā ar viņu. Un no šķirsta iznāca visi zvēri, visi rāpuļi, visi putni, viss, kas rāpo pa zemi pēc to dzimtām, un Noā uzbūvēja altāru kungam un ņēma no katra šķīsta lopa un no katra šķīsta putna un upurēja uz altāra sadedzināmos upurus. Un kungs saoda tīkamo smaržu un teica savā sirdī, es vairs nenovādēšu zemi cilvēka dēļ, jo cilvēka sirds domas ir ļaunas kopš viņa jaunības un es vairs neapkaušu katru dzīvo būtni, kā es to darīju. Visas zemes dienas vairs nemitēsies sēja un pļauja, augstums un karstums, vasara un ziema, diena un nakts. Un Dievs teica Noam un viņa dēliem. Un es, redz, es celšu savu derību ar jums un ar jūsu pēcnācējiem pēc jums un ar katru dzīvu dvēseli, kas ar jums, ar putniem, ar lopiem, ar visiem zemes zvēriem, ar visiem, kas iznāca no šķirsta, visiem, kas vien virs zemes dzīvo. Es celšu ar jums savu derību, un visa miesa vairs netiks iznīdēta ūdens plūdos, un vairs nebūs plūdu, kas izposta zemi. Un Dievs teica, šī ir derības zīme, ko es uz mūžīgām paudzēm lieku starp sevi un jums, un starp katru dzīvu dvēseli, kas ir ar jums. Savu loku es mākonī lieku, un tas būs par derības zīmi starp mani un zemi. Un būs mans mākonis, mākonis pār zemi, un taps redzams mākonī loks. Un es atcerēšos savu derību starp mani un jums, un starp visām dzīvām dvēselēm visā miesā, un nebūs vairs ūdens plūda, kas izposta visu miesu. Kad būs mākonī loks, es to uzvilkošu, lai atcerētos mūžīgo derību starp Dievu un katru dzīvu dvēseli visā miesā, kas uz zemes. Un Dievs teica Noam, šī ir derības zīme, ko es esmu cēlis starp sevi, un starp visu miesu, kas uz zemes. Āmen. Un ieklausīsimies šodienas pārdomām vārdos no Salomona mācītāja grāmatas 12. Nodaļas. Salomons raksta. Atceries radītājs savās jaunības dienās. Pirms ļaunās dienas ir atnākušas un klāt gadi, par kuriem tu teiksi, man nav no tiem patikas. Pirms vēl saule ir aptumsus un gaisma un mēnes un zvaigznes un mākoņi atgriežās nezdam lietu, dienā, kad dreb nama sargi un liecas pie zemes spēka vīri, kad malēja smitas, jo viņu tik maz, kas sadrums sievas, kas raugās pa logu un durvis uz ielu ciet un nokvust dzirnu balsu un cilvēks ceļas ar putnu balsīm, jo dziesmu meitas visas pieklusušas, ir augstāk pakāpties tās bīstas, briesmas tām visur ir ceļā. Vēl mandeļkoks zied, bet sienās sevi nes kā nastu, un kaperkrūma augus viļ, jo cilvēks iet uz savu mūžu namu, un apraudātāji jau riņķu apkārt, līdz pušu sudraba saite, un sadauzīta zelta bļoda, un sasista krūka pie avota, un savaust ritenis ūdens sakai, un atgriežas pīšļu zemē, kur tie bija, bet gars atgriežas pie Dieva, kas to deva. Tā kunga vārds. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies arī par šādu Tavu vārdu, kurā šķiet ir tik maz cerības un iedvesmas,
tik daudz skumju un drūmu nojaut. Palīdz mums ieklausīties šajā vārdā, jo šis Tavs vārds arī ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Neparasti skan, neparastā klusumā zīmē prieku man. Mirkli iekāp vientulībā saldajā varbūt. Prieks un skumjas viens pie otra neparasti zūd. Mirkli iekāp vientulībā saldajā varbūt. Prieks un skumjas viens pie otra neparasti zūd. Nevar paspēt izdarīt, nevar nokavēt, krītot neparastajā spārnus vaļā. Ieraudzīšu nākam tevi dienās laimīgās, aizmirsis, kad būšu sevi durvis atvērtās. Ieraudzīšu nākam tevi dienās laimīgās, aizmirsis, kad būšu sevi durvis atvērtās. Kādam tavam pavalstniekam bikli vaicāju, stāsti, kur gan uzbūvēts ir mūsu gaišais nams, klintītas vai baltās smilti acīm neredzams, stāsti, kur gan uzbūvēts ir mūsu gaišais nams, klintītas vai baltās smilti acī neredzams. Vai būs labāk, ja būs citādāk, es nezinu. Bet ka vai būtu labāk, ir jābūt citādāk, to gan es droši zinu. Ar šiem 18. Gadsimta fiziķa Georga Kristofa Lichtenberga vārdiem sākas grāmata Nākotnes baznīca, baznīca nākotnei, kurā 23 jauni mācītāji un mācītāji stāst par savām vīzijām, kādai jābūt baznīcai un kāda tā varētu būt. Kad izlasīju šīs svētdienas pārdomu tekstu, kas pēc baznīcas kārtības mums šai svētdienai dot no Salmana mācītāja grāmatas, atmiņā iekrita kādu vārdu, kurus šajā grāmatā Nākotnes baznīca, baznīca nākotnē raksta kāds mācītājs Hans Martins Golds. Bet vispirms šodienas pārdomu teksts iesākas ar aicinājumu atcerēties radītāju savās jaunības dienās. Tātad laikam Salamans ar šiem vārdiem uzrunā kādus jauniešus un diezgan drūmās krāsās tēlo, kāda būs dzīve. Tik drūmās, ka man pat šos vārdus lasot iezagās sejā mazliet smaids. Bet arī mācītājs Hans Martins Golds nav pārāk optimistisks savā grāmatā. Viņš kalpo bijušajā Austrumvācijā, kādā nelielā pilsētiņā Zilberhoe, kura daudziem šķiet pievilcīga vienīgi tāpēc, ka no tās var ātri nokļūt Leipcigā, tuvējā lielpilsētā, tātad Guļam rajons. Zilber vāciski nozīmē sudrabs, un burtiski iztulkojot pilsētiņas nosaukumu iznāk sudraba augstumi.
Nu, nekā sudrabota gan šajā pilsētiņā nav. Taisnotrād, viss ir totāli apsūbējis. Arī augstumu nav. Trīzāk bēdu vejas un pilvēcīgas daudzstāvenes viena vakus otrai. Nu, tomēr ir arī kāda augstumi. Šī pilsētiņa stabili turas statistikas augstumos attiecībā uz sociālās palīdzības saņēmējiem, vietuļajām māmiņām, bērniem, kuriem vajadzīgi sociālās korekcijas programmas un narkotika atkarīgajiem. Sudraba saita pušu, zelta bļoda sadauzīta, krūka sasista. Kopš Bervīnas mūra krišanas divas trešdaļas aizbraukušas prom. Palikuši tikai tie, kas nav tikuši līdzi ekonomiskajai attīstībai. Un tā arī ir. Pats savām acīm šogad redzēja, cik ļoti atšķirās ainava, ka tu pārbrauc pāri vecajai robežai starp Rietumvāciju un Austrumvāciju. Tikko es šajā pusē, uz katru soļu parādās mums pazīstams ainas, pamests rūpnīcas un fermas, sabrukušas mājas, nelīdzeni ceļi, dažviet tiešām viss kā pamiris, pat pēc 30 gadiem. Daudz joprojām vēl gaida uz pārmaiņām, kas ir tur jau notikušas, un abrīnojumā kārtā tiek galā ar dzīvi. No mēsliem taisot naudu, galantāk izsakoties, mācoties pazemību un paļaušanos uz saviem spēkiem. Mācītājs raksta šajā pilsētiņā. Viņa pieredze liecina, ka apkārtnē dzīvojošajiem cilvēkiem ir sajūta, ka baznīca nav priekš viņiem. Tā ir citiem. Luterāņiem, draudzes locekļiem, tiem, kas ziedo, tiem, kas piedalās, tiem, kas nāk uz dievkalpojumiem, tiem, kas valvājās. Bet mācītājs raksta, ka tagad, kad visi skaitļi krīt, viņš saka, es uzskatu, ka ir jālūkojas to virzienā, kuri nepieder, ar kuriem ikdienā redzamies tie, ka mēs dzīvojam kopā, bet kurus mūsu piedāvājumi un valoda nesasniedz. Viņa prāt ir pilnīgi nepietiekami tikai vienkārši no baznīcas puses atkārtot, ka mūsu durvis ir visiem atvērts, ka viss ir laipni gaidīti. Mums pašiem jāiet laukā, viņš saka. Un te, seko tas, ka pēc šodienas pārdomu tekstu vasot un ienāca prātā šis mācītājs, viņš saka, un mums ir būtiski jāsamazina, jāpazemina slieksnis attiecībā uz svētdarbībām. Kā viņš to domā? Vispirms maz personiska atkāpa. Šajā vasarā mums baznīcā nebija vairāk kristību un valvību kā līdz šim. Tomēr atšķirība bija tajā, ka līdz ar Covid vaika ierobežojumiem, piemēram, kristības, no viena masu pasākuma ar 8 vai 9 ģimeņu bērnu kristībām 18 vecākiem un 18 krustvecākiem drusmējoties pie altāra un baznīcā krustu šķērsu sasēdušiem dažādu ģimeņu viesiem, kuri viens otru nepazīst, kristība šajā vasarā kļuva par kompaktiem ģimenes svētkiem, man esot kopā ar cilvēkiem, kuri viens otru pazīst, viens par otru priecājas, un man kā mācītājam līdz ar to nedalīt pievēršoties šīs konkrētās ģimenes priekam un konkrētās ģimenes svētkiem. Ar to man arī pašam radās sajūta, ka es vadu nevis kādu mega kristību pasākumu, kur visie ņigu ņegu, bet gan svinu mazus, jaukus, sirsnīgus svētkus kopā ar vienu vai lielākais divām ģimenēm. No viena pasākuma vadītāja es atkal kļuvu par mācītāju, kurš ir ar cilvēkiem un kurš savas dzīves vienu pusstundu ir nedalīta klāt viņu dzīvei. Daloties ar bērnu piedzimšanas lozungu vārdu, stāstot arī par to, kas man pašam dod spēku jaunai dienai. Covid vaiks mums ir atņēmis dažādas klātienas seminārus un pasākumus, bet varbūt no jauna te baznīcā ir palīdzējis atklāt galveno, kas mums ir – rituāls, svētības brīžus, kristības ģimenes lokā, viss draudzes tuvumā un arī klātienas dievkalpojums pieredzēt un ieraudzīt ar svaigu skatu. Tas varbūt arī ir mūsu dārgums, ar ko dalīties kopā ar cilvēkiem svinēt viņu dzīves lielos svētkus, notikumus, pagriezienus. Taču, kā vācu mācītājs raksta, ja mēs šo dārgumu drīkstam piedāvāt tikai draudzes locekļiem, viņš saka, tas man šķiet nepietiekami. Jā, kā palīdzēt cilvēkiem piedzīvot radītāju jau jaunības dienās?
Vai to drīkst pieredzēt tikai tie, kuru vismaz viens no vecākiem ir pats draudzē? Tikai tie, kuru vecākiem ir bijusi motivācija, iekāriens, laiks apmeklēt iesveicu mācības? Tikai tiem bērniem, tikai tiem jauniešiem, pusaudžiem? Dažkārt man ir sajūta, ka mums ir lielas problēmas ar dāsnumu, dalīties ar citiem tajā, ko mēs paši esam saņēmuši dāsni un bez mazākajiem nosacījumiem. Atcerieties Salamona lidojošo paklāju. Mūsu dzīve balstās paklājā, kas noausts jau mūsu bērnībā. Šī paklāja būtība ir celt, lidot, celt mūsu gara sudrabotajos augstumos. Un ja mēs jau agrā bērnībā un jaunībā to nepiedzīvojam, savu radītāju, tad šis paklājs kļūst par paklāju, kas nevis mūsu ceļ, bet uz kuru mūs izsauc. Dievs izsauc, autoritātes izsauc, dzīve izsauc, priekšnieki izsauc un pieprasa paskaidrot. Tā vietā, vai mums būtu paklājs, kas lido, un uz kura mēs izjūtam savu dzīvi, pasauli, dievu, mūžību un nākotni kā kaut ko vienu, mēs satopamies ar paklāju, kas izberzēts caurs no mūsu mīņāšanās un drebēšanas, stāvot nekustīgi vienā vietā uz paklāju, kam bailes pacelties, uz paklāju, no kura mūsu dzīve purina nost. Nav brīnums, ka bez radītāja pieredzēšanas savas dzīves sākumā drīz vien atnāk tie gadi, par kuriem mums vairs nav ne patikas, un tās dienas, kas izliekās tik ļaunas, un dzīve savā nopietnībā, tu sāc kā paralizēts nest, kā nastu, kaut arī esi sienāzes, kuram būtu jāvēkā kā tauriņam no zara uz zara. Arvien vairāk pārliecinos, ka katra cilvēka dzīves sākumu var svinēt baznīcā, šajā telpā, dievnamā vai draudzes centrā, jo šī ir satikšanās vieta cilvēkiem, kas ne tikai meklē Dievu, bet ir ilgojis pēc svētības. Pēc kaut kā lielāka klātbūtnes apzināšanās savā dzīvē. Nereti es esmu dzirdējis citus tā pavīpsnājam, nu, ka cilvēki jau tic tikai kaut kam augstākam. Jātic taču Dievam, nevis tikai kaut kam augstākam. Bet varbūt mums ir jāsāk nevis no tā, kā vajadzētu būt, it kā mēs to zinātu, bet no tā, kas ir. Daudzi cilvēki mūsdienās tic kaut kam augstākam. Nu tad atveram baznīcu šai ticībai. Domājam, kā varam tai atsaukties, mijiedarboties, līdzdarboties šai ticībai. Atcerēsimies Jēzu. Viņš dziedināja cilvēkus ticības dēļ. Kristīsim, svētīsim cilvēkus ticības dēļ. Nu, ja ne kristīsim, tad vismaz varbūt svētīsim katru bērnu, kura vecāki to vēlas bez kādiem nosacījumiem. Beigu beigās katrs var tikt kristīts, katrs var tikt svētīts. Jēzus arī necentās detaļās noskaidrot tieši, kāda šo cilvēku ticība izskatās, no kādiem teikumiem vai apgalvojumiem tā sastāv, pirms viņš tos dziedināja. Attieksimies pret ticību kā pret mūziku. Vai tā Baha fūga re minoram vai Beyoncé, tā ir mūzika. Beigu beigās pat es nezinu, kas dievkalpojumā skanēs, fūga vai Adele. Mūzika paliek mūzika, ticība paliek ticība. Mācītāji Charlotte Eisenberg manis pieminētajā rakstu krājumā raksta, ka ne jau draudzes loceklis saraksts un kristība reģistrs nosaka, kam šeit ir vieta un kam nē. Jo kristība ir dieva dāvana. Tā nav nosacījums nekam, bet gan ilgu izpausme. Un viņa saka, baznīca nav templis, bet būdiņa. Tā svētums ir nevis valsts aizsargātos pieminekļos, bet gan drosmīgā ievainojumu atklāšanā, bēdīgo apkamšanā, klusā raudāšanā, skaļos smieklos, svinēšanā un klusēšanā. Mēs esam daudz pieraduši, ka svētdienā ir dievkalpojums. Taču dievkalpojums ir arī tur un tad, kad to vajag. Manā utopijā baznīca ir vieta, kur var atnākt jebkurā laikā un piedzīvot dievkalpojumu tādā veidā, kā to vajag, kā tas man palīdz un kad to man vajag un kā tas man dziedina un kā tas man glābj. Baznīca nenotiek tikai svētdienās. Pagājušā nedēļā šeit baznīcā notika dievkalpojums, kurš bija domāts kādai mūsu draudzes seniorei. Viņa veselības stāvokļa dēļ vairāk kā 10 gadus nebija bijusi baznīcā.
Klāt bija daži viņas draugi, spēlēja ģitāru, sēdējām te altāra telpā man aiz muguras okā uz krēsliem, skatījāmies vitrāžā, pēc tam svinējām šo dienu draudzes centrā. Tas viss bija dievkalpojums, satikšanās, svētība. Jo ne tikai tas ir dievkalpojums, kas iepriekš novikts, paredzēts, priekšā uzrakstīts un sinodē apstiprināts. To, kā drīkst pieredzēt Dievu, nevar paredzēt un priekšā pateikt. To var tikai piedzīvot, piedzīvojot. Bet par tām jaunības dienām, kuras piemin Salamans. Es pats baznīcā nonācu vidusskolas laikā. Neviens mana apkārtnē nebija ticīgs, padomu laikā retkurš bija. Tas, ka es kļuvu pa kristieti, varēja būt tīra nejaušība vai aicinājums. Vai arī Dievam ir labs humors. Un tad es domāju, ja es kļuvu, kāpēc gan citi nevarētu kļūt? Tāpēc mums nav jāizbīstās no skaitļiem, kas iet vajā drūmām nākotnes ainām. Neklausīsimies Salamanā, kas salva aptumsīs un nabaga nama sargi drebēs un pie zemes lieksies spēka vīri, ka mālējs mitēsies un gani paviks bez avīm, ka briesmas visur būs ceļā, bet drosmīgi mēģināsim, eksperimentēsim, būsim daudzās lietās pionieri un darīsim to, kas mums katram sagādā prieku un stāstīsim par savu ticību. Jaunajiem mācītājiem un mācītājām, kuri raksta par to, kāda varētu izskatīties baznīca nākotnē, tā viena kopējā sajūta ir, ka baznīcai ir jāiet daudz vairāk uz āru. Tur, kur cilvēki ir, kur viņi pulcējas, kur viņi iegriežas, kur viņi nāk kopā. Mazāk jāgaida un pat uz galas jāstāv, lai kāds mūs te pamanītu un iegrieztos iekšā. Un tad es iedomājos, mums ir tik lieliska teritorija apkārt baznīcai, un viči mēs esam tomēr dzīvojuši diezgan nosvēgu dzīvi no Tornkalna un Āgenskalna apkājuma iedzīvotājiem. Tad varbūt uztaisam šogad pie baznīcas vai baznīcā apkaimēm te Ziemassvētkus, nu, kur cilvēki var nākt un iet nu kā tādā Ziemassvētu tirdziņā. Varbūt ar kaut kādu stilizētu stāvu vai kūti ārā bez garām runām, bet ar viesmīlību, ar atvērtību, ar sirsnību, ar prieku. Uztaisam Ziemassvētkus. Man ir sajūta, ka iegūdītais darbs varētu būt tā vērts. Jo redzēt tieši kā reiz te vasarā atvērtais dvēseļdārs pie mūsu baznīcas arī to pamazām pierāda, ka tas piesaist šai vietai jaunas cilvēkus un viņi atnāk šeit. Viņi sāk skatīties apkārt, kas te ir, kas mēs tādi esam, kas te notiek. Beigu beigās dievkalpojums var notikt tur, kur var notikt, kur vien ir cilvēki, kuri grib uztaisīt dievkalpojumu un svētkus un mīlestību. Baznīca nav tikai dieva nams, templis, bet arī satikšanās vieta. Varbūt tā arī būs tās jaunā pazīšanās zīme, satikšanās vieta. Šī satikšanās iespāri konfesiju, reliģiju, visdažādāko garīgo piederību un prakšu robežām. Un varbūt viena no nākotnes baznīcas vakstīgavām nemaz nav tik tālu jāmeklē. Tas ir mūsu draudzes kors, kuram pieder visdažādākie cilvēki, kur šo koru atzinuši par labu esam un kuriem neuzmetās zosādi no vārdu draudze. Ja zosādi neuzmetas, tas ir pats galvenais. Un šajā kora draudzē nepastāv nekādu robežu, kā tikai robežu starp balsu grupām. Un vai kurai balss grupai tu nepiederētu, tu vienmēr tiec pie vārda. Šai kora draudzē nav arī mācītāji, bet ir diriģents un daži cilvēki, kur skatās, vai kora darbība būtu saskaņā ar tā būtību. Viņi bieži dzied senus tekstus un melodijas, bet arī jaunus tekstus un melodijas, un tā nav problēma. Kora draudze ir satikšanās, vieta, mēģinājumos, izbraukumos, un tajā pat vaikā visiem ir plus mīnus skaidrs, nu, ka tas viss ir uz laiku. Dažiem ilgu laiku, dažiem īsāku, nu, bet diez vai kāds šobrīd tur jūtās tā, ka viņš būtu korī iestājies uz mūžu. Jo ko var zināt, kur tas mūžs tev aizmasīs? Līdz šim par mūsu draudzes locekļiem varēja kļūt iesvētoties. Tā tam vajadzētu arī palikt turpmāk. Taču būt kaut kā voceklim, būt kādas biedrības vai draudzes loceklim ir tikai viena no piederības formām.
Jā, agrīnajā kristietībā draudz veidojās ar tādu kā līdzīgu struktūru, kā antīkās biedrības, kur bija savu locekļu, taču ir arī vēl citi biedrības veidi. Tā piemēram, judaismā jaunās derības laikā eksistēja divbijīgo grupa. Nu, šādi apzīmēja cilvēkus, kuri bija tādā kā sinagogas ietekmē, taču viņi nebija formāli jūdu draudzes locekļi. Jo visbiežāk jau paši nemaz nebija jūdi, bet viņiem jūdu ticība simpatizēja, un sinagogā notiekošais arī no tā viņiem nemetās zosādi, viņi bija simpatizētāji. Ir tīpaši diasporā Palestīnā, ārpus Palestīnas, šie simpatizētāji spēlēja nozīmīgu lomu. Un kad mēs lasam, kā vasaras svētkos nāca svētais gars, un tad mēs lasam tos dīvainos tautību nosaukumus, kas tur rindā sarakstīti, tie, kas vasaras svētku dienā bija klāt lūk, tie arī visi bija šie simpatizētāji. Viņi piederēja antīkai kultūrai, bet jūda kvalifikācijā viņi bija pagāni, taču simpatizēja jūda ētikas pamatprincipiem, tuvāk mīlestībai vai citiem kopā sadzīvošanas lietu principiem, vērtībām, un arī konsekventā ticība vienam dievam viņiem likās daudz progresīvāk un modernāk nekā daudzdievība, kur vairāk atspoguļoja vienas ģimenes sistēma un visās lietas starp tiem locekļiem nekā kāda augstāka realitāte. Un simpatizētāji bija piesardzīgi attiecībā uz kļūšanu par pilntiesīgiem jūdu draudzes locekļiem, bet tas bija vairāk tehniski, nevis teoloģiski iemeslu dēļ, nu viņiem nebija interesi apgraizīties un arī sekot visiem tiem jūdēšanas un higiēnas noteikumiem, un tāpēc viņi palika tādā mazliet perifērijā. Nu, šo abu grupu starpā bieži vien izcēlās dažādas nesaprašanās, gan jūdu, gan pirmo kristiešu draudzēs, līdz beidzot kristietība kaut kā sāka veidoties tieši uz šī simpatizētāja viļņa, jo tā veidojās tā kā tāds judaismas laik, neprasot ievērot kaut kādas specifiskas noteikumus, uz ēšanu, uz higiēnu, uz tīrību, protams, arī bez prasības apgraizīties, un interesanti, padomāsim tieši sekošana šim simpatizētāju garam arī kristietībai nodrošināja nākotni. Tās izplatīšanos ārpus judaismu, ārpus Palestīnas, tās aiziešana visā pasaulē, kur katrs varēja viņai piederēt. Un arī kristīgajām draudzēm arvien pievienojās vairāk un vairāk tie simpatizētāji no jūdu draudzēm, jo viņi tur jutās tā kā pieņemtāk, atbilstošāk arī savai ticības izpratnē. Beigās jūda draudz šo cilvēku aizpūšanas dēļ pat sāk piedzīvot finansiālas grūtības, kritās ziedojumu, gājus vai cipari. Sekoja liels strīd ar kristiešiem, viņus jūda uzskatīja par savu atbalstītāju aizvilinātājiem. Varbūt arī šodien ir tā, ka draudzes locekļu skaits kaut kur krīt, bet simpatizētājs skaits pieauga. Varbūt to cilvēku skaits, kas ar interesi raugās uz kristietības progresīvāko, mūsdienīgāko daļu nemaz nav tik maz. Vai nevarētu tā būt, ka nākotnes baznīcai arī būs jāpārskata šis iedalījums, tik ierastais. Draudzes locekļi, nedraudzes locekļi, aktīvie, pasīvie, tuvie, tālie. Bet drīzāk jādomā, kā veicināt kopību un to viens piederības sajūta visiem, kam ir kāda interese par ticību, par Dievu, par kristietību. Un tajā brīdī, kad cilvēku savus intereses vadīts nonāk līdz draudzēm, viņš ir iekšā. Un uz kādu laiku var būt, uz kādu projektu, uz kādu savu dzīves notikumu, bet viņš ir iekšā. Tad viņš dodās kaut kur tālāk. Daudz cilvēku, kuri nav formāli draudzes locekļi baznīcai simpatizē. Vai viņi nepiedara, viņi ir ārā? Viens vārds ir derība. Šodien jau to dzirdējām pirmajā Mozes grāmatā. Viņi un mēs atrodamies derībā, vienā derībā. Šī derība ar vienu draudzi un vietu, tāpat kā tā loka, ja varavīksnes krāsa saplūst, un bieži kopā ar kādu citu draudzi un vietu, konfesiju vai pat reliģiju. Kas tā ir par derību? Tā ir mīlestības derība, tuvāk mīlestības derība. Katrs, kas jūtās šai derībai piederīgs, ir iekšā. Nu, beigās Marka evaņģēlijā tieši pagānu virsnieks centurions bija tas, kurš pirmais no visiem cilvēkiem aptvēra, kas Jēzus patiešām ir.
Patiesi, viņš apstulbis teica, šis cilvēks ir Dieva dēls. Tāpēc man šķiet, ka mūsu laika baznīcai ir jāstāv un jāpārstāv visi cilvēki, kas meklē Dievu. Arī tie, kuri to dara ārpus definētās baznīcas robežām. Kristietis un kristieti ir tie, kuri raugās uz Jēzu un viņa dzīvi un atklāja tajā svarīgas sev patiesības. Varbūt tā arī ir tā jaunā derība. Vecajā derībā mēs visi piederējām, kā jūdi piederēja savai tautai, kā luterāņi pieder savai konfesijai, kā draudz locekļi savai draudzei, bet jaunajā derībā mēs Dievam piederam caur mīlestu, kuru Jēzus svin ar saviem ļaudīm. Un tā nav tāda ārēja definēta piederība, bet tāda iekšēja piedalīšanās. Vienīgais priekšnoteikums dalībai šajā mīlestā ir Jēzus aicinājums, bet tas savukārt attiecās uz visiem cilvēkiem. Un tad pašās beigās es aizdomājos par vienu vārdu, ka baznīca tiešām ir katoliska. Jo tas ir vārds, kas nevis ekskluzīvi attiecās uz vienu konfesiju, bet tulkots no grieķu valodas tas nozīmē visaptverošs, visus, pilnīgi visus cilvēkus iekļaujošs. Visus iekļaujošs nozīmē katolisks. Tādai baznīcai es ticu. Vai būs labāk, ja būs citādāk, es nezinu. Bet kā vai būtu labāk, ir jābūt citādāk, to gan es droši zinu. Āmen. Kaut ko klusiņām, klusiņām, kā krītsnieks. Kaut ko viegliņām, viegliņām, kā tālu atmiņu. Tu man nocieti visu vienalga, no kurienes. Es tik tuvu tev esmu, ka noteikti dzirdēšu. Kaut ko klusiņām, klusiņām, kā krītsnieks. Kaut ko viegliņām, viegliņām, kā tālu atmiņu. Tu man nociedi viss vienalga, no kurienes. Es tik tuvu tev esmu, ka noteikti dzirdēšu. Tuvāk būt. Tas vienalga nav iespējams. Es tik tuvu tev esmu, ka tālumā nemanam. Viss, kas pastāv starp mums, tikai savienu. Tāda caurspīdīga pasaule var būt, kad ir laimīga. Tuvāk būt. Tas vienalga nav iespējams. Es tik tuvu tev esmu, ka tālumā nemanā. Viss, kas pastāv starp mums, tikai savienu. Tāda caurspīdīga pasaule var būt, kad ir laimīga. Tad var klusiņā. Krītsnieks. Un tik viegliņām, viegliņām, kā tālu atmiņu. Nodziedāt pašu skumjāku, bet būs priecīgi. Tāda caurspīdīga pasaule var būt, kad ir laimīga. Tad var klusiņā, kā krītsnieks. Tik viegliņām, viegliņām, kā tālu atmiņu. Nodziedāt pašu skumjāku, bet būs priecīgi. Tāda caurspīdīga pasaule var būt, kad ir laimīga. Tuvāk būt, tas vienalga nav iespējams. Es tik tuvu tev esmu, ka tālumā
nemanā. Viss, kas pastāv starp mums, tikai savienu. Tāda caurspīdīga pasaule var būt, kad ir laimīga. Tuvāk būt, tas vienalga nav iespējams. Es tik tu tev esmu, ka tālumā nemanā. Viss, kas pastāv starp mums, tikai savienu. Tāda caurspīdīga pasaule var būt, kad ir laimīga. Šajā brīdī mēs apliecināsim savu ticību. Mēs ticam Dievam Tēvam, kura vārdu nesek viena ģimene debesīs un virs zemes. Mēs ticam Dievam Dēvam, kas ar ticību dzīvo mūsu sirdīs un piepild mūsu ar mīlestību. Mēs ticam Dievam svētajam garam, kas mūs stiprina ar spēku no augšienes. Mēs ticam vienam Dievam, Tēvam, Dēvam un svētajam garam. Šajā brīdī mēs pievērsīsimies katrs tiem cilvēkiem, par kuriem mēs gribam aizlūgt. Mēs varam dot sev laiku. Uz lapiņas mierīgi uzrakstīt šos cilvēku vārdus. Apstāties pie katra, padomāt, aizlūgt tā, kā mēs katrs to gribam. Mēs varam iepauzēt, varbūt pat kaut kur aiziet. Varbūt kaut kur paraudāt vai kaut kur iziet. Mēs varam viņus visus atcerēties, sapulcināt kopā, kā tādu vienu draudzi, kuras daļu mēs esam, kā cilvēkus, kas ir mūsējie. Mēs Dieva rokās viņus visus liekam, aicinot kopā pāri visām robežām un atšķirtībām un sadalījumiem. Mēs viņus liekam Dieva rokās, un šajās tavās rokās Dievas atšķirībā no nošķirsta nav kādu daļu un eju un aizgaudu. Tur viss ir visiem un viss ir kopā. Tur tavās rokās dalās ar sāpēm un ar priekiem, un tur tavās rokās smaržo pēc tā, ka reiz nekas cilvēks nešķirs, un tā būs tava mīlestība, kas beigās viss apvienos. Un es tev lūdzam, kungs, vai no tā, kas tavās rokās, arī mēs varam dzīvot viens ar otru. Mēs gribam tev lūgt par Dainu, viņas dzīves jaunā sākumā, lūdzam par Demiju un Karolīnu, lūdzam par Gati. Dieva rokās liekam Ēriku, kas mūžībā saukts, un kādas ģimenes bērniņu. Bet arī lūdzam par Haiju un Līgu, Veltu un Juri, par visiem cilvēkiem, kuru vārdus tu tāpat zini, bet kur dzīvē mēs atveramies un kaut mazliet mēs spējam līdz satiekamies ar viņiem visiem šajā brīdī. Katrs ar savējiem, bet arī cits ar cita, jo mēs esam arī kopā. Ne tikai katrs pie sava ekrāna vai austiņām, bet mēs dzirdam to, ko dzird citi, mēs redzam to, ko redz citi, un kaut kur tajā arī mēs katrs esam iekšā. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu, par laiku, kur Tu mums esi devis. Mēs Tev pateicamies un lūdzam,
ka ik viens cilvēks šajā pasaulē varētu jau dzīves sākumā tevi pieredzēt. Palīdz mums saprast, kā tas varētu notikt, un vai tur mums ir kāda daļa. Palīdz, kungs, dzīvot tādu dzīvi, kurā mēs paši neesam sev par nastu, kur mēs vairāk lidojam nekā krītam. Palīdz mums dzīvot tādu dzīvi, kurā nav tādu gadu, par kuriem mēs sakam, nav labi, nav jēga, nekāda patika no tiem. Dzīve, kurā saule neaptumst, un kur mums nav jādrab, un jākrīt zemē aiz bezspēka. Palīdz mums dzīvot tādu dzīvi, kur vai arī ir daudz briesmu un jautājumu un apdraudējumu, un tomēr Tu esi ar mums kopā. Tu stiprini mūsos tās sudraba saites, pat sadauzītu zelta bļodi Tu salīmē ar zelta līmi, un pat sasista krūka pie avota, tā vienmēr atkal piepildās ar ūdeni, un Tava veldze, Tavs atspirdzinājums tajā nekad no tās neizlīst. Jā, kungs, to mēs Tev gribam lūgt. Palīdz, ka mēs viens otru ceļam un stiprinam. Vēl rīta smaržu jūtu dienā savā. Gaišais acu skats, lai ir man mīlas klāsts. Kā saulē žilbina šīs ziemas sniega sagā. Pukst mūsu krūtīs neticamais stāsts. Kā saulē žilbina šīs ziemas sniega sagā. Pukst mūsu krūtīs neticamais stāsts. Kā saule žilbina šīs ziemas sniega sagā. Pukst mūsu krūtīs neticamais stāsts. Tevis laiks nav stundā nemaz līdzīgs, skan mūsu elpā cerības un prieks. Pār pasauli, kas maigumu liek cilpā, mēs domās tavās domās manās esam viens. Pār pasauli, kas maigumu liek cilpā, mēs domās tavās, domās manās esam viens. Pār pasauli, kas maigumu liek cilpā, mēs domās tavās, domās manās esam viens. Pār pasauli, kas maigumu liek cilpā, mēs domās tavās, domās manās esam viens. Mēs domās tavās, domās manās esam viens. Mēs domās tavās, domās manās esam viens. Ar šī gada rudeni mēs esam sākuši tādu jaunu projektu dievkalpojums mūzikā. Pirmais no šiem dievkalpojumiem jau notika Miķeļa dienā 29. septembrī, bet nākamnedēļ ir klāt otrs, 20. oktobrī, 2007. vakarā, dievkalpojums mūzikā šeit Lutera baznīcā.
kurā būs Vita un Māris Švinka ar mūziku un mācītāju Linādu Rozentālu, tas ir mana rakstiska uzruna. Un vēl arī mēs aicinām jauniešus, gan draudzes jauniešus, gan tos, kas nepiedara draudzē, tam nav tāda mazīga izšķirība pieteikties, rakstot uz info@lutedraudzes.lv, tos jauniešus, kas grib piedalīties draudzē, kaut ko darīt, arī kaut kādas traks lietas, vienkārši būt klāt šeit un piedzīvot varbūt arī šo vietu kā daļu no tā, kas interesē, kas aizrauj, kas ir kaut kas, kas dod dzīvē kādu labāku garšu. Tā kā tie no jums, kas to vēlētos līdz 2. decembrim, aicināt pieteikties un tad jau jums kāds kaut kādu informāciju atsūtīs, tad jūs redzēsiet, kas tur būs tālāk. Nu tā kaut kā. Lai jums laba svētdiena un tiekamies nākamajā reizē. Visu labu!